Re, viss ēters ir te! Latvijas Lauksaimniecības universitātē ar uzņemšanas nakti, ko šogad izmantojuši 103 reflektanti, ir beigusies pieteikšanās studijām un par to Zemgales televīzija. Jau 12. Reizi uzņemšanas nakts Latvijas Lauksaimniecības universitātes un 10. Vienotajā elektroniskās uzņemšanas sistēmā esošo augstskolu nākamajiem studentiem bija pēdējā iespēja pieteikties, apstiprināt elektroniski iesniegto pieteikumu vai mainīt prioritātes. E-pakalpojumus topošie studenti izmantojot aizvien vairāk, tomēr nereti aizmirstot, ka pieteikums jāapstiprina klātienē. Uzņemšanas nakts par pēdējo saumiņu kļuva arī kādam Latvijas Lauksaimniecības universitātes tehniskās fakultātes tāds reflektantam no Prēļiem. Bija iesniegt elektroniski, bet tā kā par to pieteikumu nekas tā kā nebija zināms. Un mēs nebijām par to informāti, un tāpēc arī tā. Tad mums pēkšņi atnāk ziņa, kad ir jābūt, un tad vienkārši tāds spontāns brauciens un sanāca. Kopumā pēdējā brīža iespēja izmantojuši 12 maģistranti un 91 topošais bakalaurs. Starp uzrunātiem arī vairāk topošie Latvijas universitātes studenti, kuri uz Jelgavu devušies, lai pie reizes apskatītu arī seno pili. Un par ko gribēt kļūt? Tiesību zinātne. Tas ir pirmajā prioritāte? Pirmajā. Otrajā? Optimitrists. Kāpēc tik dažādi? Man grūti pateikt, tā vienkārši domas nevarēju savaldīt nekādīgi, un tā arī izvēlējos. Vienotajā elektroniskās uzņemšanas sistēmā šogad reģistrējušies 8638 reflektanti, kas ir par 489 vairāk nekā pērn. Visvairāk pieteikumu pamatstudijām ar pirmo prioritāti saņēmus Latvijas universitāti, kam sēko Rīgas tehniskā universitāte. Bet starp 12 augstskolām trešā populārākā ir Latvijas Lauksaimniecības universitāte, kur jau tradicionāli vislielākā interese ir par studijām veterinārā medicīnas fakultātē. Bet nemainīgi arī ir meža inženieru zināt studiju programma. Tā ir arī patstāvīgi nokomplektējās studenti šo vēlās studēt. Un ko nevēlās, kas šogad ir, kam būs papildu uzņemšana? Inženieru zināt studiju programmām un tā izteikti šogad ir lietušķā enerģētika. Nesaprotam iemeslu dēļ, viņiem šogad ir nav pieprasījums. Par šā gada populārākajām studiju programmām starp 12 augstskolām kļuvusi tiesību zinātne, ārstniecība un datorzinātnes Latvijas universitātei. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.